Labrīt, jau ir nākamā diena. Un šodien spīd saulīt, es tikai pamodos un pirmais, ko izdarīju, paņēmu saulesbrilles. Uztaisīju savu citronu ūdeni, iznesu mēbeles uz balkonu un apsēdos šeit. Superīgs, superīgs rīts un jā, es vēl projām esmu savā pidžamā. Es vienkārši vēl negribēju ģērbties, bet tajā pašā laikā es gribēju mazliet noķert saules. Ir tomēr ļoti karsts, ir forši, kad ir mazliet vējiņš, tas tiešām palīdz. Es tad pasēdēšu mazliet uz balkonu, tad es domāju, tad jau mēs satesīsimies un iesim lejā. Un man liekas, ka man visa seja ir ļoti piepampusi, jo pa nakti, lai arī bija iesaks kondisnieru, tad kaut kā likās, ka pilnīgi nav gaisa, bet atverot logu, tā gaisa bija mazāk, jo ir nereāls mitrums. Un gulējām ļoti labi, tiešām ļoti labi. Es biju uzlikusi modināt, es gribēju celties 6:00, es gribēju redzēt, kā no rīta izskatās. Un, protams, ka vēl neviena nav, un to man ļoti patīk piecelties agrāk un vienkārši izbaudīt to klusumu. Lai ceļš te pie jūras, bet es vienkārši nevarēju pamosties. Man stundu zvanīja modinātais, un es viņu izslēdzu ārā pavisam, un tagad jau ir 9:00. Priekš manis tas jau ir tā pavēlu. Gulējām ļoti labi, bet tas tiešām tas piepumpums un tā sajūta, ka gaisa nebija. Tas ir vispār mazs mīnusiņš, kas vispār nav svarīgs. Bet skats ir pilnīgi fantastisks caur restēm. Japānas ļoti populāra kafija. Viņa vienkārši ir vienai reizei, un viņa jau ir iekšā filtrā. Tu viņa vienkārši noplēs šito te augšiņu. Un te var attaisīt tās kā kaiņas, rociņas. Un vienkārši uzlikt uz krūzes un uzliet ūdeni. Es vienkārši uzliem ūdeni. Un viņš tā kā notek. Un saucās tas drip coffee, tā kā viņa kad tek. Un tad liem atkal pilnu. Tad var atstāt mazliet vēl ievilkties. Un tad vienkārši mēs noņemam pilnīgi visu to filtru un nav nekādu biezumu. Kas, protams, no vienas puses it kā ir forši, jo baigi ērti, bet, nu, protams, tas nav baigi dabai draudzīgi. Tas jau, es domāju, pats pārstrādājas, bet tas, ka, nu, viņi katrs ir atsevišķi ir ieplakots arī tā kā plasmasā. Bet, nu, pieņemsim, ja tu esi kaut kur, es nezinu, ārā un tev jāsies kafiju, tur kaut kā kempingā vai vēl kaut kur, tad jā, tad ir ideāli. Mūsu brokastis. Mēs izlēmām paņemt līdzi visu paši priekš brokastīm un uztaisīt, jo, nu, pirmkārt, es vispār neesmu japāņu brokastu fans. Tas ir kaut kas mums pavisam savādāks un uzreiz jau tur rīsus un jālu zivi no rīta kaut kā nepārāk. Un otrkārt arī, nu, tā mēs varam izsakot brokastu kalorijām līdzi. Jā, bet mums ir pašgatavots muslis. Banāns, plūme un apakšā ir bezpiedevu jogurts un, protams, kafija ar tik skaistu skatu. Labu aptīti! Mēs tagad dodamies uz vai nu bišķiņ pie baseina pagulēt, pasauļoties, vai nu uzreiz uz pludmali skatīsimies, jo mēs neesam pārliecināti, lai pie baseina var gulēt. Un te ir tādi pakāpieniņi, diezgan stāvi visu laiku lejā. Tāpēc ir jāskatās zem kājām.
Es diemžēl aizmirsu paņemt kaut kādu kleitiņu, ko uzvilkt pie jūras. Līdz ar to man ir vakardienas outfits. Jā, bet ir tik skaisti. Tā daba ir vienkārši nereāla. Re, kur ir, tur ir mūsu viesnīca augšā. Un tur vēl lejā ir pludmale. Un te ir baseins. Jā, pie baseina es neguļu. Bet re, kur šodien ir salikti tie guļamie. Šodien ir salikti bišķiņ savādāk. Man liekas, kad ir tomēr paredzēts, kad var apgulties. Jo nevar saprast, vai var gulēt uz tiem krēsliem. Bet tā ir Latvijas iezaka, viņa tāda pat arī Latvijā izskatās. Atnāks no Latvijas. Vakar mēs, starp citu, redzējām arī ļoti daudz krabjus, sarkanus krabjus, tāds palielis. Viņi vienkārši zālē pastaigājās. Un tur ļoti daudz tie skaistie tauriņi līdzinās. Bet daba šeit ir vispār nereāli. Rekrutūrēs manis ir jūra, pilnīgi tirkīs zila. Tie koki un tas viss, tas skati ir kaut kāds pilnīgi pasaka, amerikāņu filma. Neliekās ticami, ka 3 stundas un ir Tokija, kur ir tikai vienīgi asfalts. Un te pēkšņi ir šitāda paradīze, vai ne? Tad taciņi mums ir jāiet lejā, jāstās visu laiku uz kājām. Tā, kad ir baigi karsts, uznāk šeit ir pagrūti, bet nu nav traki. Un jau re, kur tur ir uzreiz pludmale. Vakar šitajos tad džungļos mēs redzējām ļoti daudz sarkanus krabjus. Ir tāds, nu kaut kā tā kā nepierasts, ir vienkārši ceļš. Un tā pludmale, bet tur man liekas ir reāli, tur var peldēties tur tālāk. Mēs redzējām smilšanu no pludmala, bet nevarēs saprast, vai tur ir, vai tur varēs kulēt vai ne, bet tur ir izklausās ļoti daudz bērni. Jā, bet ir tiešām tik skaisti. Kur ir pludmala? Ir baltās smiltas. Tirkīs zils caurspīdīgs ūdens. Ļoti skaisti. Un forši, ka reāli nav daudz cilvēku. Bet tur ir nu nereāli skaisti. Izpildējāmies pludmalē. Bija ļoti forši. Es vairs pēc tam es kaut ko tur nofilmēju, bet neko baigi daudz nefilmēju, tāpēc, ka bija ļoti milzīgs vējš. Un smildes vienkārši visur gāja pa gaisu un tiešām es negribēju riskēt vilkt ārā kameru. Un vēl kaut ko filmēt, bet jā, bija superīgi ūdens, bija tā kā mūsu Baltijas jūrā, mēs tagad iebrauksim tunelī, tā kā Baltijas jūrā, kad bija saule, likās pilnīgi normāls ūdens, pēc tam jau tā kā saule bija šeizgājis makuņam, pēdējoreiz es jau peldēju tāds tā kā pat pavēs likās, bet bija tiešām forši ūdens, tirkīs zils, nereāli skaisti, ūdens pilnīgi tīrs, arī nebija tur nekādas zāles vai akmeņi. Tiešām superīgi mēs izstaigājāmies, izpildējāmies, tagad iegājām dušā un braucam paēst pusdienas uz kaut kādu restorānu, ko Jānis ir atradis. Cerēsim, ka būs vaļā, kad viss, jo, nu, reāli izsaka, ka šeit ļoti daudz, kas ir kaut kā ciet vai pusstrādā. Es nezinu, vai tas ir daļa vīrusa, vai tad nav vēl visāds strādāt, jo nav turistu, vai vienkārši kaut kā viss ir puspamests. Bet jā, braucam paēst. Un tad vēl varbūt kaut kur mazliet pastaigāt. Bet bija tiešām ļoti forši pavadīt dienu pie jūras.
te ir baigā grāmatiņa, attais, un te ir visi ēdieni. Bildes katram ēdienam, kāds te ir. Visas tās nereāli garšīgas. Tas tā kā vairāk Havaju stila kafēnīca. Un es paņēmu... Es paņēmu šo te. Mexican taco salad. Es domāju, tas būs ļoti garšīgi. Un Jānis paņēma fried chicken salad. Tas droši arī būs ļoti garšīgi. Jā, bet ļoti forša tā vietiņa. Ļoti relaksēta atmosfēra. Ne? Tur mana porcija atnāca. Man ir meksikāņu taco salāti. Vienkārši mega porcija. Rekur ir mana roka un rekur ir mana porcija. Bet īstās nereāli garšīgi. Dažām skatu vietām, bet ēdienš šajā kafēnīcā bija nereāli garšīgs. Tiešām tas bija tik ļoti, ļoti garšīgi. Mēs arī paņēmām kafiju un brauniju, jo tam brauniju vienkārši nevarēja paiet garām. Bet nu viņš būs vakaram, un tad braucam kaut ko apskatīties, un tad jau saule jau būs norietējusi. Sabraucām. Tas ir alas. Kuras te ir izveidojušās miljoniem tūkstošu gadu laikā. Nu, ka ties, kas ir puskaņi? Nu jā, te baigi nekur nevar pieiet, kaut ko redzēt, vienkārši te stāvi, un te uzreiz kaut ko cilvēki filmē, un viss tāda maza vietnība. Bet jā, tas vienkārši tāds caurums zemē. Un apakšā ir āla ar jūru. Tiesim augšā. Paskatīties, tur izskatoties tā kā sirsniņa. Neiedomājās. Tad nav. Daba Japānā ir, tas ir vienkārši kaut kas fenomenāls. Tas ir tik neaprakstāms skaisti. Un tas, kad viņiem tiešām ir viss, ir jūras, ir pludmales, tādas pilnīgi eksotiskas pludmales, klintis, kalnu slēpošanai, pļavas, vulkāni, vienkārši viss, ko var iedomāties. Tā viņu daba ir kaut kas tiešām tik fenomenāls, tik neaprakstāms skaists, bet
Nu jā, tas ir vienīgais, kas ir šeit skaists. Un, protams, ir viena lieta dzīvot Tokijā, un pavisam cita lieta braukāt apkārt un ceļot un skatīties pa Japānu, ka to var tiešām ļoti izbaudīt. Vienkārši liekas, kā tik skaists, un otrs puses man ir pilnīgs mešs, pilnīgs krūms. Jā, tā daba ir tas pats fantastiskākais, kas ir Japānai pārējais kaut kā nav bišķi izdevies. Mēs tikko bijām tur. Tur. Te cilvēci. Jā, mēs bijām tur. Un tagad esam te, esam vēl augstāk. Es domāju, ka zemestrīce ir vienkārši traģiski. Wow! Jā, dīvaini, ne? Ak, Dievs! Reku, tur pa turieni var šļūt lejā. Tur, ka cilvēki šļūt, bērni. Tātad tu šļūksi? Nē, es nešļūkšu, tas ir vienkārši nevienkārši uzmalt. Noim. Reku, tur cilvēki šļūt lejā. Kaiņi augšā tur uzskrēt, droši vien baigi grūti. Tikai uzskrēt augšā. Nē, nu reku, tas onkuls dzeltnē, tas jau ir tētis, tas nav nekāds sīkais. Jā, tas ir tētis, kas nesu to pannu. Bet tās krāsas, ak, Dievs. Pilnīgi caurspiedīgs ūdens un tur tādi korāļi, tur droši vien tik skaisti būtu un ir. Ar tiem lejā pie tās jūras un tur ir tik daudz spāru. Es nezinu, laikam nevarēs viņus redzēt, bet viņus ir tik daudz, ko var redzēt. Tā nevaras apziņas nereāli daudz. Jā, mēs ejam. Un pagābien ir sadalīt divās daļās. Šeit ir tā, tad es pārvilku botas, lai te būtu vērtāk iet. Bet rekur ir mini pakāpiens vai lielais pakāpiens. Var izvēlēties, pa kuru iet. Gaiss pilnībā smaržo pēc. Fū! Tie taču ir Jāni Prusaki. Es negribu tur iet. Kas tas tāds ir? Ak, Dievs! Fū, cik pretīgi! Trekur pilns ar šitādiem te. Es nezinu, vai viņi tur var redzēt. Ak, Dievs! Man pilnīgi jau zosāda uzmetās. Ak, Dievs, viņš uzreiz pazuda. Kur viņi bija? Es viņus tikko ļoti daudz redzēju. Rekur šitie. Es nesaprotu, kur viņi ir kamerā. Fū, tur tik daudz bija to Tarakan Prusa, ka es nezinu, kas tas ir. Bet tas bija briesmīgi, ka es nogāju pa tām. Aizgāja tur gandrīz tur, kur Jānis ir, un viņi vienkārši tur simtiem. Un nav baigi patīk, man tagad sagās, ka viņi pa mani rāpo. Fū! Baigas es stāstīju, cik tas viss ir super forši un skaisti, bet es nekad neesmu redzējusi pludmalē tādus, un vēl pie tam tik daudz, cik nenormāli lielas apmēros, un viņi vienkārši rāpo. Un tu nezini, kas zem tiem akmeņiem, un tu liek paslīdēsi un iekradīši viņiem. Un viņiem tieši virsū. Jā, tas nav tas pats skaistākais. Hello! Bet es esmu, ka viņiem visiem par viņiem ir vispār viena auga. Viņi tur vēl pat noliecās pājas tika tos akmeņus. Un, kur tie tur izcīnīja līdz augšai. Šļūks lejā. Tur nevar nekādīgi nošļūt lejā, tad cīnās. Apetājs bija. Mēs uztaisījām mūsu mazo vakariņu galdu. Mēs negribam nekur iet vakariņās un negribas arī baigi ēst, mēs tiešām pusdienās piedāmies un tāpēc izdomājam vienkārši tādus uzkodiņus uztaisīt. Mums ir krekerīši, mozzarella ar tomātiņiem, brī, kaut kādu tur desiņa un auglīši. Un spēlēsim Uno. Un šis skats ir vienkārši fenomenāls. Un tagad jūra palika tik mierīgi. Rītā, diemžēl, sola, ka būs lietus. Jā, no paša rīta, un var redzēt, jūra vienkārši tik mierīga, tagad palika pilnīgi tāds sajūt, ka taisās jau reāli uz negaisu.
Jā, bet izbaudīsim vismaz vakaru uz terases, tāpēc, ka rītā laikam nebūs jūras. Jā, tagad uz halātu, uz baltu fonu es izskatos, it kā es būtu baigi nosaļojusies. Es ceru, ka es tiešām būšu nosaļojusies. Tā kā jā, tagad spēles mana. Brīt, ir jau nākamais rīts, un mēs jau taisamies izčikoties, izrakstīties no viesnīcas. Šodien, īstenībā jau vakarā un visu nakti līja lietas, un tagad arī līs lietas, ir pilnīgi apmācies no rīta. Es pamodos no rīta 6:00, es gribēju iet uz jūru, tas bija mans plāns. Iet uz jūru un vēl izsaļoties un izpaldēties, bet ārā vienkārši pamatīgi gāza lietas. Un es aizgāju pakaļ gulēt. Šajā viesnīcā ir arī onsens, kas ir tā kā termālie karstie ūdeņi. Un es aizgāju uz turieni no rīta un tas bija vienkārši fantastiski. Es tur, protams, es nevarēju tur nefilmēt neko, jo tur Japānā sadalās, iet vīrieši atsevišķi, sievietes atsevišķi, un tev ir jāiet pilnīgi kailam, tu nedrīkst iet ar drēbēm, tev vienkārši neielēš savādāk iekšā, jo tas tā kā viss ir tik veselīgi un attīrīšanās un tā un tā un tā, tāpēc tur vienkārši nelēž iekšā ar nec pelkstīmiem, nec ko citu. Un tur bija viens iekšējais basēns, ja es atradīšu viesnīcas mājaslapas bildes, es ievienošu klāt, bet tur bija viens iekšējais basēns ar šiem termālajiem ūdiņiem un viņi ir karsti. Viņi tiek mazliet atdusāti, jo viņi ir ļoti karsti. Un tad bija vēl viens basēns, kas bija ārā. Un tas bija vienkārši kaut kas fantastisks. Tas basēns, viņš bija pilnīgi taisīts no tādiem milzīgiem akmeņiem. Tādiem ļoti, ļoti masīviem akmeņiem. Un tad tur iekšā ir tas karstais termālais ūdens. Un tu vienkārši skaties uz jūru, skats īstenībā ir tas, kas ir šeit. Tu tā kā tikai no tās puses un tu skaties uz to okeāna daļu un uz to klinti. Tas bija kaut kas nereāls un ārā līs lietus un tu vienkārši skaties un izbaudi un sēd tajā siltajā ūdnī. Tas bija tiešām fantastiski. Es ļoti, ļoti izbaudīju rītu. Tad mēs sakrāmējam visu mans, paēdām brokas un tagad jau esam gatavi doties. Jā, žāk šodien nesanāks ne pasauļoties, ne papeldēties, bet tiešām tas kāds laiks bija vakardien, viņš bija pilnīgi tā kā mums pasūtīts ideāls, lai mēs varētu atpūsties. Es domāju, ka es jau neko šodien vairs nefilmēšu, mēs sāksim savu garo māju ceļu. Un varbūt kaut kur vēl pa ceļam paēdīsim, redzēsiet, būs kaut kas interesants, varbūt es vēl nofilmēšu. Bet tā jā, es ceru, ka bija interesanti un kad patika šis mūsu mazais izbrauciens Japānā. Un kā jau es teicu, man tiešām nebeidz fascinēt Japānas daba un tās daudzveidība. Tiešām katru reizi, kad mēs kaut kur aizbraucam, es nevaru vien nobrīnīties, kā vienai valstī var būt tik daudz un dažāda skaistuma. Bet tad, protams, daļ tā viņi arī diezgan daudz cieši, jo ir zemestrīces, ir taifūni un tas viss ir arī diezgan postošs un gandrīz katru gadu ir kaut kāda postījuma un viņiem visu laiku par to ir jāskatās. Un, man liekas, aktīvais vulkāns, man liekas, saņēma nav izvirtas, bet jā, vispār viņi par to arī diezgan lielu cenu maksā. Bet, nu, ir skaisti, ir tiešām ļoti, ļoti skaisti un, kā jau es teicu, Tokija, protams, ir viena lieta, bet pārējā Japāna ir pavisam kaut kas cits, tā kā, jā, es ceru, ka bija interesanti, pirksies manam kanālam, liec īši uz augšu, un tiekamies jau nākamies vlogos, droši vien, ka jau no Tokijas. Atā!